Aiziet arī mums kopā būgāts, ko es šodien darīju reāli, es iegāju YouTube'ā un atradu NHL 18 mini trailerītes un skatījos komentārus, kas notika. Skatāmies komentārus. Wow! Wow! No, un komentārus no Knābītis FHDH. Tu dauni nevar uzlikt normāli visu video. Wow, okei, okei, vec, viss video, Knābītis, FHDH, Knābītis, lūdzu video, man patika. When you grow up playing hockey, they teach you a lot of things. Get the puck deep, finish your checks, make the simple play. But then again, where's the fun in that? Es nesaprotu, kādēļ tu nevarēji vienkārši ieiet YouTube? Ie Google, YouTube, uzraksti YouTube. Ej iekšā, uzraksti NHL 18. Knābītis. Knābītis. Uzrakst NHL 18 pareizi. Reku pats pirmais video. Un noskaties, Knābīti.